Aizsākot jauno darba nedēļu, Valmieras pilsētas pašvaldības struktūra vienība un uzņēmumu vadītāji piedalījās iknedēļas informatīvajā sanāksmē, lai pastāstītu par dažādām aktualitātēm, kā arī šajā nedēļā veicamajiem darbiem. Uzņēmums Valmieras siltums apkopojas informāciju par apkuras izmaksām pilsētā oktobra mēnesī. Vidēji daudzdzīvokļu namu iedzīvotāji par siltumu maksājuši 37,85 santīmes kvadrātmetrā, kas ir par 46% dārgāk nekā pagājušā gada oktobrī. Izmaksas pieaugušas, jo šogad oktobrī gaisa temperatūra bijusi par 1,42 grādiem zemāka nekā pērn, kā arī šajā gadā par 31,4% ir augusi dabas gāzes cena. Uzņēmuma Valmieras siltums noteiktais tarifs šobrīd ir 37,89 lati plus pievienotās vērtības nodoklis, un pašreizējās prognozes liecina, ka šāds tarifs varētu saglabāties visu ziemu. Valmieras bibliotēkas vadītāja informē, ka bērnu nodaļas darbiniece Līga Bujāna saņēmusi Liepājas Centrālās zinātniskās bibliotēkas piešķirto Voldemāra Caunes balvu gada bibliotēkārs darbā ar bērniem un jauniešiem. Šo balvu bibliotēku darbiniekiem pasniedz kopš 2007. Gada. Šī nedēļas nogale Valmierā solās būt bagāta dažādām norisēm kultūras dzīvē. Jau tuvākajās dienās pilsētā tiks izvietoti Ziemassvēku rotājumi. Savukārt piektdienas pēcpusdienā pulksteni 17. Pilsētas centrā svinīgi tiks iedegta svētku egle. Sestdien Valmieras dzimstraksta nodaļā tiks sumināti šī gada 12 zelta pāri. Tikmēr Valmieras kultūras centrā pulksteni 14. Viesosies TV šova Ievas pārvērtības radošā komanda un notiks dalībnieču atlase. Savukārt pulksteni 16. Ikvienam būs iespēja tikties ar modes mākslinieku Gintu Budi un Sonitu Pāvoliņu, bet svētdien pulksteni 14. Kultūras centrā notiks pasākums bērniem Brīnums kapis.